Čau! Uzparuks jūs mājās. Šodien mēs pildām banānu un spraita challenge. Tātad, ja jūs atceraties, tad 2 video iepriekš mēs spēlējāmies plastilīnu un pateicām, lai jūs nobalsojat. Kā jūs domājat, kurš no mums uzvarēja? Un tad mēs skaitījām balsis. Un sanāca tā, ka bija 12 par mani un 12 par viņu. Neizšķirts. Izdomājām, mēs varējām gan neviens nepildīt sodu, gan abi pildīt. Mēs pildīsim abi sodu. Un sodu arī mēs izvēlējāmies no jūsu ieteikumiem. Tātad viens cilvēks ieteica banānu un spraita challenge. Tas notiek tā, ka ātri apēd banānus, mums ir 2 katram, un uzdzer virsū spraitu, apmēram 0,5 pudelīti. Un tad it kā viss saka, ka paliek sūdīgi. Sanāks trūklek. Apstīsimies, vai tas strādā vai nē. Abi 2 reizē, pēc iespējas ātrāk centīsimies apēst 2 banānus, un pēc tam visu izdzert spraitu. Sākam. Sākam. Nav tik ātri, kā es domāju. Spraitam ir jāpanāk banāni, kamēr banāni nav kuņģī vēl. Wow, uzpūšās. Kas? Sajūta nav laba. Man jau ēdot nav laba. Kaut kas būs vai nu atrauga, vai nu banāni. Dzer. Es jau ēdu. Tā labāk. Tas bija tik tuvu. Bija tik slikti, ka es gan arī pats iebāzu pirkstu, lai lemtu. Wow. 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 Sūpšķeliņš. Kurš to izdomāja? Kāpēc jāapvieno vienkārši 2 random lietas, ko labi var apvienot alu ar... Alu ar čipšiem tas būs challenge. Tā vai? Nē, bet... Izaiciniet mūs. Es nezinu, kāpēc jāapvieno šās lietas. Uzpūšās, ķīmiska reakcija. Vispār ir diezgan traki, tā kā, ja to apēst un izdzert vēl vairāk, un ja būtu kārtīgi pirms tam paēdis, un ja nebūtu pirms tam pildījis tādu, kā mēs smoothie challenge, uz kaut ko tādu, vienkārši mēs ar tiem norūdījāmies mazliet. Kā norūdi kuņģi? Ar olām, ar sodu un jogurtu un... Paplašini? Nezinu, viņam biezāk sieniņu uzauga, viņš nejūt tos fūdus. Kareč, iedosiet mazajam brāli, to pamēģināt varētu būt uzsprāks. Paldies, ka skatījāties mūsu video. Spiediet laiku un abonējiet kanālu. Un tiekamies nākamajā video. Čau. Čau.